Re, viss ēters ir te! Bet par kādām aktualitātēm šovakar vēstīs jaunākais pasaules panorāmas izlaidums? Uz sarunu mums pievienojas mūsu kolēģis, ārzemziņu redaktors Toms Pastors. Labrīt! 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 Līdz ASV prezidenta vēlēšanām mazākā mēnesis un zināms, ka Donalds Trumps pašlaik cīnās ar COVID-19 un kā šī pašreizajā situācijā šī situācija ietekmē ASV politiku un arī tos politiskos procesus pirms šīm ASV prezidenta vēlēšanām? Nu jā, ASV prezidents ir jau izrakstīts no slimnīcas un tagad jāsaka jau pilnā sparā ir ietvērts šo epizodi arī savā priekšvēlēšanu kampaņā, kā jau minēja. Tātad mazākā mēnesis līdz vēlēšanām. Un mēs jau redzējām speciāli jau sagatavotu rullīti, kā viņš atgriežas Baltijā namā. Un jāsaka, ka viņš ir viens no šiem COVID-19 skeptiķiem un nebaidās to arī uzsvērt. Arī maskas lietotājs viņš nav ļoti aktīvs, lai gan bija brīži, kad masku viņš valkāja. Diezgan ātri, kā ir iespēja viņš to valk nost. Nu, arī attiecīgi inficējās un inficējušies ir diezgan daudz viņa tuvākā loka cilvēka. Ar kuru prezidentam nācies kontaktēties, un tagad mēs arī saņemam jaunas ziņas par arvien vairāk šiem te cilvēkiem. Bet kopumā vēlēšanu priekšvēlēšana vēl pagaidām gaisot un turpinās. Nav īsti pamata domāt, ka tieši šī te slimība varētu būtiski kaut ko mainīt. Nu, tik tālu, ka Trumps ir vēlreiz kritizējis šo te ekonomikas aizvēršanu COVID-19 dēļ, publicējot sociālajos tīklos informāciju, ka arī gripas sezona ir sākusies un tās dēļ ekonomika neslēdz, lai gan šeit ir interesanti, ka Twitter uzreiz jau brīdinājumu pielika pie šī te viņa tvīta un Facebook vispār izņēma šo tvītu, jo tas neatbilda faktiem, jo gripas sezonā ASV vissliktākajā vēsturē bojā gājušo skaits bija aptuveni 60 tūkstoši, tātad ASV. Pašlaik jau gājuši bojā no COVID-19 ir 200 tūkstoši šogad. Bet vēlēšanas turpinās un šovakar gaidām viceprezidentu debatas. Tās arī tiek vērtātas kā ļoti svarīgas un arī tur noteikti šī COVID-19 tēma un ASV prezidenta Donalda Trumpa reakcija uz šo te infekcijas izplatīšanos būs viena no centrālajām tēmām. Jā, kaut kādi jaunākie pēdējie dati, ko rāda par to, kāds varētu būt vēlēšana rezultāts? Nu, pašlaik joprojām vadībā ir Joe Bidens, Trumps ir iedzinēja lomā, tomēr ASV prezidents vairāk kārt jau ir uzsvērs, ka viņš personīgi, un acīm redzot arī liela daļa viņa atbalstītāji, šiem te socioloģisko aptaujas rezultātiem netic, un arī iepriekšējās vēlēšanās mēs varam atcerēties, ka bija diezgan neprecīzi tieši šie te pēdējie rezultāti pirms balsojuma, bet katrā ziņā, arī ar to visu pašlaik Joe Bidens ir diezgan izvirzījies priekšgalā. Atgriežamies Eiropā, dodamies tepat pie mūsu kaimiņiem Lietuvā. Tur nedēļas noglē gaidāmas parlamenta vēlēšanas. Nu, vai mūsu dienvidu kaimiņi ir gatavi mainīt varu? Nu, tur mums būs vajadzīgs vēl kāds laiciņš, lai to noskaidrot, jo Lietuvā ir jauktā vēlēšana sistēma. Tātad viņi balsos divās nedēļas nogalēs pēc kārtas, gan par sarakstiem, gan par kandidātiem. Bet šeit socioloģiskās aptaujas liecina, ka ļoti iespējams, ka tā tas arī būs. Vēl arī nekas nav skaidrs un arī iespējamās koalīcijas aprises, protams, nē. Bet pašlaik valdošie spēki, Zaļo un Zemnieku savienība kopā ar sociāldemokrātiem arī pašlaik ir iedzinēja lomā un Saulis Skvernelis nav populārākais premjerministra kandidāts, esošais premjerministrs. Populārākā ir konservatīvo spēku līdere Ingrīda Šimonīte. Viņa bija arī viena no kandidātiem prezidenta amatam, tomēr šajā izšķirošajā cīņā zaudēja, taču viņai prognozēja, viņas partijai prognozēja uzvaru jautājums, kā tālāk varētu risināties koalīcijas sarunas, bet, kā jau teicu, to mēs visu uzzināsim vēl pēc nedēļas. Mm-hmm. Un savukārt šonadēļ mēs saņemam ziņas jau par pirmajām šogad piešķirtajām Nobela prēmijām, un nedēļas nogalē tika paziņots arī Nobela miera prēmijas laureāts. Vai ir kādas prognozes, jo parasti jau taustās, kurš tad tur varētu būt šogad tas ieguvējs? Prognozes ir, arī bookmaker ir iesaistījušies, un šeit ir interesanti, ka gada sākumā jau atkal runāja, ka varētu piešķirt šo prēmiju Gretai Thunbergai aktīvistei. Pagājušo gadu Nobela miera prēmijas tā komisija
izvēlējās to nedarīt un tādu klasisko prēmiju iedeva par miera veicināšanu Etiopijā, Etiopijas premjerministram. Tad bija doma, ka šogad jau nu gan varētu, jo bija, atceramies, Austrālijas šie ugunsgrēki, rekorda augstās temperatūras, ASV, dažādas klimata kataklizmas, lai pievērstu uzmanību. Taču COVID-19 ir mainījis šīs prognozes un pašlaik tiek uzskatīts, ka tā varētu būt Pasaules veselības organizācija, kurai piešķir šo prēmiju cīņai tieši par COVID-19 un uzsvērt šīs organizācijas lomu. Un tā nebūtu pirmā reize, kad tiktu piešķirta šī prēmija starptautiskajai organizācijai. Bet ir arī citas personas, piemēram, Jaunzēlandes premjerministra Jacinda Ardern. Viņa arī ir ļoti slavena ar to, cik veiksmīgi cīnījās ar COVID-19, un vēl viens jautājums ir cīņa ar ieroču izplatību sabiedrībā. Viņa ir izdevies ļoti ierobežot šo ieroču nonākšanu, tā teikt, nu, ne tajās rokās, kurās tiem vajadzētu būt, un ir ļoti populāra pasaulē pašlaik politiķe. Tā kā redzēsim, kādas būs prognozes. Tātad par prognozēm un citām aktualitātēm jaunākais pasaules panorāmas raidījums jau šajā vakarā.